Slimību profilakses un kontrolas dati liecina, ka pagājušajā nedēļā Latvijas galvaspilsētā tika pārkāpts gripas epidēmijas slieksnis. Veselības iestādēs gripas gadījumos vēršos pacientu skaits pieaudzis visās vecuma grupās. Visaugstākā saslimtība konstatēta bērniem līdz 4 gadiem. Uz doto brīdi situācija Daugavpilī trauksmi neizsauc, taču tuvākajā laikā slimnieku skaits var pieaugt. Latgales lielākajā pilsētā konstatēta tikai 30 saslimšanas gadījumu. Gripas epidēmija pilsētā tiks izsludināta tikai tad, kad saslimušo skaits sasniegs 100 cilvēkus. Gripa var būt īpaši bīstama riska grupu iedzīvotājiem, tādiem kā maziem bērniem, grūtniecēm, gados vecākiem cilvēkiem un iedzīvotājiem ar komplikācijām. Nu, gripas simptomi, viņi atgādina parastos augstēšanas simptomus, bet viņi ir daudz bīstamāki un tragiskāki. Nu, gripa sākas pēkšņi ar augstu temperatūru, drudzi, lielu vājuma sajūtu un nespēku. Lai nesaslimtu ar gripu, svarīgi ir rūpēties par savu veselības stāvokli. Ārsti iesaka jau laikus vakcinēties pret gripu. Tomēr svarīgi ir ņemt vērā, ka poti sāk iedarboties tikai pēc mēneša. Laiks nepieciešams, ja gadījumā pacients nonāk kontaktā ar vīrusu. Gripa tiešām ir nopietna slimība, kura ir bīstama ar savām komplikācijām. Gripa var būt īpaši bīstama riska grupa iedzīvotājiem, maziem bērniem, grūtniecēm, gadus vecākiem cilvēkiem un iedzīvotājiem, kuriem ir blaku saslimšanas, piemēram, cukura diabets, hroniskas elpceļu un sirds slimības. Un var izraisīt komplikācijas bronhītu, pneumoniju, vidusaus iekaisumu, miokarditu. Bet visvairāk komplikācijas tieši uz plaušām un bronhiem. Ja kur slimo ar astmu, tam noteikti pneumonijas var sākties, alergiski bronhīti, arī nu, būtībā jāvērš uzmanību tieši elpceļiem. Tomēr, lai izvairītos no saslimšanas ar gripu, svarīgi ir atcerēties par savu imunitāti. Uzturā lietot produktus, kur ir bagāti ar C vitamīnu, ģērbties atbilstoši laika apstākļiem un, protams, pēc iespējas biežāk mazgāt rokas. Rūpīgi jāvēdina telpas, jāmazgā grīdas, lai putekļi ar vīrusu nenokļūst elpošanas ceļos, rūpīgi mazgāt rokas ar zepes vairākas reizes dienā, izvairīties no pieskaršanas acim, degunam un mutei ar nemazgātām rokām. Ja jūs konstatējat gripas simptomus, tad nekavējoties izsauciet ārstu. Ģimenes ārsta vizīte uz mājām apmaksā valsts.